11. novembrī sarkani balti ziedi guls Latvijas brīvības cīnītāju piemiņas vietās. Latvija sildīs tūkstošiem svecīšu liesmiņu. Lāčplēša dienā atcerēsimies un pieminēsim visus tos, kuri ticēja neatkarīgai Latvijai. Tos, kuri cīnījās par to, lai nākamās paudzes varētu dzīvot brīvā valstī. Sāksim dienu ar rīta panorāmu, bet pēc tam būsim klāt brīvības cīņos kritušo piemiņas divkalpojumā Doma baznīcā. Ziņu speciāli izlaidumā 6:00 vakarā un vēlāk tiešraidē pie svecīšu sienas runāsim ar tiem, kas šodien Latvijas brīvības sardzē un tiem, kas nāk teikt paldies par mūsu valsti. Vakar noslēgsim ar vēsturisko drāmu Dvēseļu putenis. Latvijas televīzija ar Latviju sirdī. Ar Latviju sirdī.